Tā, labrīt vēl vienreiz visiem, un šīs dienas tēma mums ir par gliemežiem. Un mani sauc Dace Lesiņa, es esmu agronome dārzkopi, strādāju Agrimatko Latviju uzņēmumā. Un arī neskatoties to, ka pagājušajā gadā bija līdzīga veida webinārs, mēs redzam, ka patstāvīgi ir ļoti liela interese par to, kādā veidā tikt galā ar gliemežiem, kā viņus kontrolēt, un tāpēc mēs uztaisījām šādu atkārtotu. Tātad neatkarīgi no tā, vai tas gliemezis ir ar mājiņām vai bez mājiņām, tas ir kailgliemezis, mīksgliemezis, ja, vai kāds cits, mēs viņus visus ieliekam grupā, kas saucās gliemeži, un tā būs arī šodienas mūsu galvenā tēma. Un mērķis ir saprast iespējamās metodes, kādas vispār ir, jo es varētu teikt, ka mans lozungs ir, kad kombinētas metodas strādā vislabāk. Nu, tad ķersimies klāt. Un vislabāk, protams, par to, kas tas tieši ir par gliemezi, kas ir jūsu sētā, dārzā, pilsētā vai kaut kur citur, varētu pateikt gliemežu pētnieki, speciālisti, un sauc viņus par malakologiem, un noteikti šo te iedalījumu tieši, kas tas ir par gliemezi, īstenībā nevar tikai tā paskatoties uz gliemezi, bet to dara preparējot un pēc gliemežu dzimuma orgāniem. Ja? Tā kā ļoti specifiska lieta, un to var, lai varētu apgalvot, kas tas tieši pie kuras klases, pie kuras ģints pieder, ja? Tad gliemeži jā, bet kas tas tieši ir, par to to varētu mums atbildēt speciālisti. Bet mēs atkal no sava dārznieka viedokļa to vērtējam vairāk, vai tas nodara kaitējumu vai nenodara. Un tad tie gliemeži gan ir dažādi, un lielākoties ir tādi, kas nenodara kaitējumu. Ja? Ir gan tādi, kas dzīvo mūsu dārzos, bet ļoti liela daļa jau arī dzīvo mežā, piemēram, vai upju tūmos, ja? Un viņiem absolūti neinteresē mūsu kultūra augi. Ja? Tad ir ļoti, ļoti dažādi viņi. Un tāpēc mēs varētu teikt, vai tas gliemežs ir vajadzīgs, jā, katram mūsu šajā te barības ķēdē ir savi uzdevumi, un gliemežs kā tāds, tas arī ir vērtība, bet mēs viņus mazliet šī reizē vairāk apskatāmies, vai tas nodara būtisku kaitējumu. Ja? Un tad, piemēram, ja mēs runājam par Spānijas kailgliemezi vai raibomīgas gliemezi, mēs varētu viņus klasificēt, ka tam ir, ja viņi savairojās pārāk daudz, tiešām tie ir nozīmīgi kaitēkļi. Savukārt tie apakšpusītē tāds lodveida stikla gliemezis, ja, pārtiek tieši no citiem gliemezīšiem, ja, vai parastais gludgliemezis, ja, kas absolūti mēs viņu nevaram ierindot pie kaitniekiem, ja, pie kaitēkļiem. Un te ir tāds sadarbībā ar Artūru Staleru, kas ir viens no pētniekiem, sarindoti, kuri tad būtu uzskatāmi par Es tevi Daci bišķīt pārtraukšu, bet tavu prezentācija neiet uz priekšu, tā kā pirmā lapa tikai rādās. Ļoti žēl, jo tiešām es visu laiku eju uz priekšu, tātad mēs apstājamies, es mēģināšu ielādēt viņu savādāk. Un tad, kad mēs pārbaudījām, viss gāja uz priekšu, ja? Jā. Vai tagad ir redzams? Nu, pirmā lapa ir redzama, bet citas nav. Tagad ir. Jā, tagad ir otrā. Es nemaz drusciņi atslēdzu vienu ekrānu. Es ceru, ka mums tagad ies raiti. Jā. Nu, lūk, tā tad ir gliemeži, kas ir uzskatāmi tiešām par tādiem būtiskiem kas nodara kaitējumu, un ir tādi, kas ir maznozīmīgi, kur, ja mēs ieraugam vīngliemezi, tas nenozīmē, ka obligāti mums uzreiz būtu jāņem palīgā kāda smagā artilērija, lai viņi ierobežotu, ja? Vai kādu nelielu gliemezīti ar mājiņām, ja? Tā kā būsim ļoti kritiski tajā, ko mēs darām, un izvērtēsim.
Un te ir tāds slaidiņš, kas ļauj paskatīties uz to, ko tad, kā varētu teikt, kā mēs varētu sadalīt visus tos gliemežus, ja? Kad pie tiem kaitniekiem mēs varētu šo te pirmo, kas ir augētāji, ja, kas tiešām pārtiek no lapām, no dzinumiem, no ziediņiem, no augļiem, ja? Un kas tad arī varētu teikt, ka ir šis te kaitēklis, ja? Savukārt ir saprofāgi, ja, kas ēd gan sēnes, gan dažādus trūdošus augus, ja? Plēsēji, tie, kas pārtiek no barības, kas arī ēd citu gliemežu olas, kas pārtiek no kukaiņiem un tārpiņiem, tad ir tādi, kas ēd gan, atkarībā no tā, kas viņiem ir pieejams. Tie var būt gan sēnes, gan augi, gan mazi dzīvnieciņi, ja? Un tad ir arī tādi, kas ir pilnīgi nekaitīgi, kas pārtiek no kalcija, varētu teikt, kā nolaizot virsmiņu, no gliemežvākiem, ja? Tātad mēs šī brīdī vairāk runāsim par tiem, kas nodara būtisku kaitējumu. Un ja mēs gribam atpazīt, kādi tad ir pēc attēliem, pie kuras grupas kādi pieder, tad ir speciāla saite izveidota, kur ir augšpusītē minēta, kur mēs varam redzēt atbilstoši bildītei, kāda tad arī bioloģija tam gliemzītim ir un no kā tad viņš pārtiek. Savukārt, ja mēs runājam par tādu dzīves ciklu, tad lielākoties gliemeži vairojās 1 vai 2 reizes gadā, ja, un tie ir dzīvdzemdētāji, ja, savukārt ir arī tādi, kur katrs īpatnis spēj dēt olas, ja. Bet te ir salīdzināts pēc Spānijas kailgliemezi, savukārt Spānijas kailgliemezis, tam ir vairošanās 1 reizi gadā, un parasti tas ir tātad gada 2. pusē, ja. Tas ir nākamais jautājums ir par to, cik ātrā laikā gliemezis ir spējīgs radīt pēcnācējus. Tad lielākoties tie ir 1, 2, 3 mēneši, ja, lielākai daļai. Tagad es minēju, gliemeži ir ļoti, ļoti dažādi. Savukārt Spānijas kailgliemežiem ir vajadzīgi šie 10, 11 mēneši. Un tad par to, kas tad ziemo. Lielākoties ziemo olas un jaunie, savukārt pieaugušie ļoti retos gadījumos. Arī Spānijas kailgliemeziem šie te jaunie tikko izšķīlušies, parasti tas ir kaut kur augusta 2. pusē izšķīlušies gliemeži, ja, tad šie te jaunie īpatņi būs tie, kas arī ziemos, ja. Tad, kurā brīdī tad tie ir tādi aktīvāki, tad ir tādi gliemeži, kas ir, piemēram, arī var pat būt, ka tuvu jau 0 grādiem jau ir gatavi, un pat vēlu rudenī, piemēram, melngalviju, ja, šie te kailgliemeži. Viņiem ir gana liela tā amplitūda, zemās temperatūrās jau ir gatavi sākt rosīties, bet galvenokārt tas ir līdz +20 grādiem, ja. Un arī tas pats attiecās Spānijas kailgliemeziem, bet jebkurā gadījumā visiem tas ir mitras laiks. Ja mums būs sausa, karsta vasara, tad gliemežus praktiski mēs neredzēsim, bet tas nenozīmē, ka viņi pilnībā aizies bojā, ja. Nu, un mūža ilgums arī ir, protams, ļoti, ļoti dažāds, ja, un te ir arī atbilde, kāpēc pat ja 1 gads būtu, piemēram, tāds ļoti sauss, visi neaiziet bojā, jo dzīves ilgums ir sākot no dažiem mēnešiem līdz pat 5 gadiem, ja. Spānijas kailgliemezim tas ir 1 gads. Un arī atceramies, ja pat, piemēram, tā sausā karstā vasara, tad ja vien viņiem ir kādas slēpnes, kas ir, piemēram, mežos vai kaut kur ir mitrums saglabājies zem kādām kritušām lapām, tad viņi tur arī var lieliski pavadīt šo te karsto laiku, bet uz jūsu dārziem arī un apstādījumiem nedoties. Nu, un tad nākamais jautājums ir par to, kas attiecās, vai tā ir par Spānijas kailgliemezi. Pastāv tāds, es redzu, ka sociālos tīklos par to, ka tas ir invazīvs suga un tagad ir visiem pienākums ar to tikt galā un pašvaldībām un tā. Tad es paskatījos šodien, tātad oficiālā dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā, ja, kad dotā brīdī, neskatoties uz to, kad Spānijas kailgliemezis ir ierindots Eiropas 100 invazīvāko dzīvnieku sarakstā, lai gan arī no zinātniskā viedokļa, arī Latvijā tā suga ir klasificēta kā invazīva. Šobrīd Spānijas kailgliemezis nav oficiāli iekļauts invazīvo sugu sarakstā. Tas nozīmē, ka nevienam par pienākumu
nekādas speciālas darbības jāveic nav, kamēr tāds lēmums nav pieņemts. Ja? Pēc tam mēs pie šī jautājuma atgriezīsimies, bet tas ir skaidrojums par to likumisko pusi, kāda patreiz ir. Ķersimies varbūt pie profilaktiskās lietas, ko tad mēs vispār varam darīt. Un tad ir tādas lietas, ko mēs varam darīt neatkarīgi, vai mēs veicam kādu saimniecisko darbību, vai mēs rūpējamies pilsētās par apstādījumiem, vai tie ir piemājas dārzi. Tad pirmām kārtām mēs neradam tādas vietas, kur varētu gliemeži labprāt uzturēties. Tas nozīmē, ka mēs nesējam un nestādam tādās vietās, kur ir mitrs, kur ir lieli koki, kur ir meža tūms. Ja? Jo jārēķinās, ka tie gliemeži, ja pat dienu būs silts un saulains, viņi nerādīsies, tad naktīs viņi nāks un barosies, tad, kad nebūs šīs saulītes. Ja? Tas, ko mēs varam darīt, viennozīmīgi ir rūpēties, lai nav nezāles, jo nezāles ir brīnišķīga vieta, kur būt mitrumam. Ja? Tas arī attiecās dažādās dobju malās, ja? Tad vēl arī šī te nosusināšana, ja mums ir kaut kā, ja tāda iespēja pastāv, ir skaidrs, ka tur, kur būs mitrums, tur būs arī gliemeži, un tur viņi arī atradīs, kur paslēpties. Ja? Tad, ja mēs šodien vairāk uz tādu pilsētu vidi un piemājas dārziem, tad ko mēs vēl varam darīt? Varam izvēlēties, ir tomēr augi, kas mazāk ir pakļauti gliemežu radītiem bojājumiem. Ja? Nestādīt tādus augus, kuri ļoti, ļoti garšo, ja, gliemežiem. Piemēram, tās pašas hostas, dienziedas, samtenes, ir skaidrs, ka gliemeži būs, ja tādas būs iestādītas, tie būs pirmie, ko apēdīs. Ja. Nestādīt arī tur, kur nav iespējams regulāri apļaut, ja, tas, ko jau es minēju pašā sākumā. Noteikti augu atliekas, tās, kas ir, nevis kaut kur saliekam, turpat tās pie dobes ir kaut kāda komposta kaudze vai kaut kur viņas tiek saliktas, lapas tiek sagrābtas, bet turpat viņas atrodās, ja. Tās visas atliekas ir jāizvāc, lai neveidotos tāda vieta, kur tie gliemeži var paslēpties, ja. Regulāri pļaujam, zāli mēs savācam, jo arī šī te mitrā zāle, ja viņi paliek, ja, tad arī ir brīnišķīga vieta, kur paslēpties, ja. Lielākoties Latvijas teritorijā gliemeži no vienas Latvijas malas uz otru ļoti ātrā veidā var pārvietoties ar mūsu pašu palīdzību ar podiem. Un tā ir tā vieta, kur viņiem patīk slēpties, un tādēļ, ja vien ir iespējams kaut ko stādot, izvēlēties starp podu augiem un kailsakņiem, drošības nolūkos, ja mēs esam bažīgi par to, ka mēs varam ievazāt gliemežus, tad mēs izvēlamies kailsakņus, jo tur iespēja ir mazāka. Kur tie gliemeži ir? Es esmu redzējusi tādā dzētavās, kad gliemeži ir pat arī virspusē podiņam, bet tu izņemot ārā, vērīgi apskatāties, jo viņi ir tieši tajās malās mitinās, tur, kur starp podiņu un substrātu var tur būt, ja, taisnīgi šajās te ārmalās. Tad, ko vēl var darīt? Var veidot dažādas aizsargjoslas, ja. Mēs joprojām runājam par tādām mehāniskām barjerām, kas var būt grantis, smiltis, mulčas, ja, jo gliemeži pārvietojās ar šo te savu mitro gļotaino pēdu, ja būs tādas abrazīvas, sausas virsmas, viņiem vienkārši nepatiks tur pārvietoties, nebūs viņiem piemērota vieta, ja. Noteikti tur būs arī pēc tam mēs izskatīsim pašās beigās jūsu iesūtītos jautājumus, un viens arī ir par tādu perimetra aizsardzību, ja, ko mēs varam darīt, ja mums ir kaut kādas upes turpat blakus vai mums ir kaimiņi, ja, tad mēs attīram šo te teritoriju no gliemežiem, un pēc tam mēs rūpējamies par perimetru aizsardzību regulāri, ja. Un tad, jā, te jau arī es pieminēju par tādiem augiem savukārt, kas mazāk interesē, pretēji tiem, kas bija ļoti apetilīgi gliemežiem, tad mazāk būs tādas čīkstenes, akmeņu lauzītas, kādas brūnactiņas, ģipsenes, ozolītas, graudzāles. Tur tādus nozīmīgus bojājumus gliemeži nespēja izdarīt. Ja? Tā kā varbūt vairāk tad skatīties uz tādiem augiem. Ja? Ko mēs piemājas dārzā vairāk varam izdarīt, bet pilsētā varbūt tas nav gluži iespējams, nolasīt ar rokām, ja?
veidot dažādus slazdus, par slazdu veidošanu mēs runāsim, uzrakt dārzu, ja, pirms sala, tad, kad jau viņi ir savas iezīmošanas vietas ir atraduši, ja. Ir arī cilvēki, kas ļoti veiksmīgi lieto pīles, ja, šīs skrējēja pīles, ja, var mulčēt arī augus. Mulču gan vajadzīgi ir diezgan daudz, ja, jo, nu, pat es esmu arī testējusi tur tādos, piemēram, kaut kādu vilnu mulču ir tāda, ja, ko varētu kaut kādu kilogramu fasējumā, ja, vai tādu speciāli kaut kādu, nu, tur tu vari 3, 4, 5 augus nomulčēt, ja, nu, tā kā jārēķinās ar tādiem ieguldījumiem, bet to augu tiešām arī var nosargāt, ja vien tās lapas neliecās pāri, piemēram, tai mulčai, ja. Varbūt ir augi, kuriem tas ir svarīgāk, kamēr viņi ir maziņi, ja, un pēc tam jau, piemēram, arī tādu ķirbi un kabaci, nu, tāds gliemezis, viņš var nākt našķēties, bet pilnībā iznīcināt vairs nevar, bet kamēr augi maziņi var arī pilnībā iznīcināt. Nu, tad uzraugam slēpņus un arī paši veidojam tādus slēpņus, ja, kas būtu, kur mēs regulāri apsekotu, tās varētu būt kaut kādas noēnotas vietas, kuri regulāri tiek samitrināts, kur mēs varbūt speciāli noliekam kādu sauju, svaigi nopļautu zāli, un tur tad mēs arī rēķinamies, ka arī pat dienas laikā mēs varam aiziet un ļoti viegli savākt, ja? Vai ir kaut kādi dēļi vai akmeņi, noteikti tās ir kompostkaudas, ja? Tas ir tas, ka kaut kādi objekti, kur viņi salasās tie gliemeži, tur mēs viņus arī vieglā veidā varētu savākt un sameklēt, ja? Nu, tad ķeramies klāt pie dažādiem līdzekļiem, bet pirms tam tādas mehāniskas, pēdējā laikā, ko es esmu redzējusi, ir šādas te vara lentas, ja, tādas vara lenta, viņi tur tajā rullītī ir kādi 5 metri. Nav neviena laba vai slikta metode. Katrā situācija ir mazliet savādāka, bet tāda vara lenta, piemēram, jums būtu kaut kādas pie ēkām, piemēram, kādi lieli podi vai kādi lieli trauki, tad kāpēc, ka nē? Tāda pašlīmējoša lenta, kas ir kā fiziska barjera, ko gliemezis nevēlas pārvarēt, ja? Šis varš rada tādu nelielu elektrisku lādiņu, ja? Un ar tādu 5 metru mēs droši varam kaut kā atkarībā no to trauku vai kastu lielumu, kādus 5, 6, 10 varam aplīmēt, jābūt, lai tā lente ir nepārtraukta, ja? Tā kā, nu, tāds variants ir. Nu, tad ir arī paši var veidot tādus gliemežu slazdus, ja, kur būtu iespējams kaut ko ievietot, ēsmu, ja, būtu iespējams no kā tad tas gliemežs iet bojā, kas viņu pievilina, bet ļoti svarīgi vienmēr šīm te slazdiņiem, lai viņiem būtu arī veidotos jumtiņš, lai lietus ūdens šīs te granuliņas neizšķīdinātu vai arī neatšķaidītu šķīdumu, ar ko mēs vēlamies tā kā pievilināt vai kas tā kā darbosies, lai ierobežotu arī ir šķidrumi, kas spēj izšķīdināt gliemežus, ja. Tā kā svarīgi, ja jumtiņš, ja, ir speciāli tādi gliemežu slazdi nopērkami, ja, atkārtoti var izmantot, ja, bet, ja, galvenais ir, lai tāda atverīte ir, ja, tad tas arī tāds ekonomisks variants, ja, jo jārēķinās, ka granulas pie noteikti spēcīga lietus arī izšķīdīs. Ja, piemēram, vai arī, ja ilgstoši ir mitrums, ja, tad arī granuliņas būs kādas 2-3 dienas un izšķīdīs. Vai arī, ja būs tāds ļoti spēcīgs lietus, ja. Nu, ko es domāju ar spēcīgu lietu, nu, tas, tad, kad nolīst vienā dienā, piemēram, kaut kādi ap 40-50 milimetri, tad tas ir, ja 4-5 litri uz kvadrātmetru, tad jau tas ir spēcīgs lietus, ja. Nu, un tad kādas tās metodas ir, kādas, un to metožu, galvenais tās metožu plusi un mīnusi, tas ir tas, ko, un ar ko tad viņas savā starpā atšķirās. Tas ir tas, ko es gribēju šodien izstāstīt. Tātad, un pirmās ir nematodas, jā, arī tāda metode bioloģiska pastāv. Ir speciāls, ir nematodas, kas mums ir kā kaitēkļi, piemēram, burkāniem un kartupeļiem, ja? Bet ir speciāls nematožu sugas, kuras ieiet iekšā gliemezī pa dabīgajām atverēm, tur savairojās un gliemeži iet bojā, ja?
Kas ir jāņem vērā? Tādas, aizejot uz veikalu, jūs nenopirksiet, tas ir tikai un vienīgi uz pasūtījumu, ja? Un salīdzinoši īs derīguma termiņš jāuzglabā ir šīs te nematodes ir leduskapī, ja? Un izmaksas ir salīdzinoši augstas. Jārēķinās, ka, piemēram, tāda uz viens iepakojums, ja 30 M, šī gadījumā tas nozīmē 1 miljons īpatņu, ja būtu uz kaut kādiem 100 kvadrātmetriem, izmaksas ir apmēram ap 70 eiro ar nodokli. Ja? Metode ir ļoti bioloģiska, svarīga, lai augsne ir mitra, un arī tā tehnoloģija, kādā veidā nematodes tiek izstrādātas augsnē. Tas nozīmē, augsnē jābūt mitrai, tad tiek salaistīts ar šīm nematodēm, un pēc tam tās nematodes tiek ieskalotas. Ja? Tas ir tā tehnoloģija. Noteikti ir jāpasūta. Un ir tāds jāaprobežojas tādu pacietību, ja izvēlās šo te metodi, noteikti kaut kādās situācijās tas varētu arī atmaksāties, jā. Un tad Latvijā ir reģistrētas 2 nematodes, jā, divas dažādas sugas, jā, bet tā deva, tas, ko es minēju, tie 30 miljonu uz 10 miljonu uz 100 kvadrātmetriem ir tā deva pie lielas gliemežu invāzijas. Ja? Nākamā metode ir darbam gatavs šķidrums un saucās preparāts Snailstop. Un, tas ir sagatavots, tas ir šķīdums, kas ir iegūts no augu ziepēm. Un kā tad tas darbojās? Ir 2 dažādi iepakojumi. Viens ir maziņš tāds pulverizators uz puslitru jau gatavs, jo jūs varat uzsmidzināt, vai otrs ir 5 litru kanniņās, un jūs varat ieliet kādā traukā, kuram ir pulverizators. Ja? Un tur kur tad tas būtu tāds labs variants šādām te šķidrumam? Tātad mēs varam apstrādāt dažādus celiņus, augus. Nav ieteicams apstrādāt ziedošus augus, bet, piemēram, kādas hostas vai zālīti vai kaut kādu citus košumu krūmu, kas pašreiz nezied, droši var apstrādāt. Tam nav nekādas iedarbības uz augiem. Mēs ar šo te Snailstopu varam apstrādāt vertikālas virsmas, kur mēs nekādā veidā nevaram ar granuliņām darboties. Tas nozīmē, ka tas būtu siltumnīcas, ja, vai tas būtu arī kādas pagrabu vai kaut kādas noliktavu sienas, ja, kur vienkārši uzsmidzinām un gliemežs tūlīt iet bojā. Vai arī šo te šķidrumu mēs varam izmantot slazdu izveidošanai. Tas nozīmē, kad mēs paņemam kādu tvertni, piemēram, to, kas mums jau tur bija parādīti, mēs ievietojam kaut kādu vielu, kas ir pievilinoša, ja. Piemēram, ir varbūt maize, varbūt alus, varbūt vitrola granulas, kas ir ar pievilinošu vielu pievienotas, ja? Un tad ir apkārt šīs te šķidrumiņš, un tad, kad gliemežs tajā slazdiņā iekļūst iekšā, lai viņš nokļūstu tur, kur ir ēsma, viņam jāpārvar šī barjera, un gliemežs momentā iet bojā, ja? Vienlīdz labi tas darbojās gan uz gliemežiem, kas ir ar mājiņām un bez mājiņām, arī uz olām, ja? Nav kaitīgs augiem, ja? Kā jau es minēju, tātad bioloģiski noādās, jo satur augu ziepes, ja? Un lielisks tāds papildinājums, īpaši tad, ja mums ir vajadzīgs tikt galā ar gliemežiem tūlīt un uzreiz, un īpaši neviens cits preparāts tā mums nestrādās uz vertikālām virsmām. Ja? Un dzīvē tas izskatās šādi. Te ir burtiski minūtes 5-10 atpakaļ uzpūsts uz gliemeža, un tad tas gliemezīts, vienalga, vai tas ir ar mājiņu vai bez mājiņas, ļoti ātri iet bojā. Darbojās arī uz Spānijas kailgliemežiem. Nākamais preparāts ir šī sezonā absolūts jaunums. Preparāts saucās Kalimak, un tas ir izveidots no augu ekstraktiem. Ja? Darbojās uz visu veidu gliemežiem un pilnīgi savādākā veidā. Arī šis ir šķidrums. Ja? Tas ir izsmidzināms uz augiem. Izsmidzināms, un tas var būt augi kuriem jau ir augļi, kuriem jau ir ziedi,
tas augs viņu uzņem sistēmiski, viņš iekļūst augā, līdz ar to nenoskalojās preparāts, ja? Bet tā iedarbības veids ir tāds, kad gliemeži šādus apstrādātus augus nēd. Ja? Garša, piemēram, ja mēs apstrādātu tagad zemenes garša priekš cilvēka nemainās, bet gliemezis šādus apstrādātus augus nēd. Ja? Un tas milzīgais pluss ir tas, ka lietus nespēja viņu noskalot, jo viņš atrodas auga šūnu sulā. Ja? Absolūti nav nekādas iedarbības uz aputeksnētājiem, uz dzīvnieciņiem, nav jābaidās par sliekām vai kādām citiem. To mēs varam arī bioloģiski certificētās saimniecībās izmantot, ja? Bet jārēķinās, ka tā koncentrācija ar laiku augā samazinās, tāpēc pēc vienām 10-15 dienām apstrāde būtu jāatkārto. Un šiem preparātiem, kas ir uz auga ekstraktu bāzes, ļoti svarīgi pirms lietošanas ir paskābināt ūdeni līdz pH 5,5, 6,5, tad nedaudz. Tas varētu būt, piemēram, ja tas ir piemājas dārzā, tad ir tāds Vito pH 5, tāds paskābinātājs. To mēs varam izmantot šeit attēla kreisajā apakšējā stūrītī ir tā. Vai, ja tie ir profesionāļi, tad ir tāds, piemēram, spray plus, tāds, kas spēj noņemt, samazināt bikarbonātu saturu un arī paskābināt ūdeni, vai pH waterpower, tā kā, dažādi risinājumi, kas paskābina. Un, ja mums ir tādi augi, kas ir ar tādām vaskainām, zīdainām, matainām lapām, tad mēs varam pašās beigās vēl pievienot mazliet virsmas aktīvo vielu. Piemēram, tas būtu Bonagold, ja tas būtu piemājas variantā, tad 0,2 ml uz litru ūdens būtu pilnīgi pietiekami. Ja? Tātad, kā jau minēju, Kalimak augu ekstrakts, ja, kas darbojās uz visu veidu gliemežiem, rada tādu kā dabīgu vairogu, gliemeži dodās projām, viņus vienkārši attur no vēlmes baroties. Ja? Preparāts pārvietojās augā translamināri, tas nozīmē, ka jūs apstrādājat augu virspusīte, ja? Preparāts nonāk virspusītē, viņš iekļūst augā un arī pārvietojas un aizsargā arī auga apakšējās lapas. Ja? Tad rada, varētu teikt, tādu negaršīgu augu priekš gliemežiem. Ja? Lieliski, ja ir vajadzīgi kaut kādu tvertnes maisījumā, piemēram, ar kādu insekticīdu veidot, var droši viņam ir absolūti savietojams, ja? Neveidojās kaut kāda noturība, ja? Kas ir tāda rezistence. Ja? Galvenais atcerieties par to, ka jāpaskābina, ja? Un nav arī tāda nogaidīšanas laika. Ja? Tā kā tas ir no auga ekstraktiem, ja jūs vienā dienā apstrādājat to augu, jūs droši varat nākamajā dienā to augu, vai tas ir gurķis, vai tas ir, vai, kā jūs minēju, zemene, vai kāda cita oga, ja? Jūs varat droši lietot to uzturā. Un var izmantot gan to mazo smidzinātāju, gan muguras miglotāju, vai arī traktoru miglotājus. Tā kā tāds tieši izsmidzināms preparāts, ja? Kas mums pasargā augus, neļaujot gliemežiem baroties ar tiem. Dace, vai es varu tev pajautāt par Kalimaku? Ienāca jautājums, ja viņu nosmidzina gar žogu, vai līdzētu arī pret kaimiņu gliemežiem? Būtu tā, ka gliemeži vienkārši, viņi rada tā kā dabīgu barjeru. Ja? Gliemeži vienkārši, tad, kad viņi nonāk, viņi saka, reku, te nav ar ko baroties. Tad viņi nebarojas ar šiem te augiem, un man vienmēr prasa, kur tad tie gliemeži? Tie gliemeži dodas atpakaļ, jo tie gliemeži nēd šos te apstrādātos augus. Vai tas ir labākais veids aizsardzībai? Var gadīties, ka viņi pārvar, cik lielā joslā ir apstrādāti. Ja tas ir lielā joslā apstrādāti, ja? Gliemezis viņš jau nepazudīs nekur. Viņš vienkārši dosies uz turieni, kur ir barība. Ja? Tas ir jāsaprot. Viņš to joslu apstrādāto neēdīs, bet dosies meklēt tur, kur ir ko ēst. Ja? Tad jābūt pietiekami lielai platībai apstrādātāji, lai viņš pārvar to platību, kas ir jāaizsargā. Tad viss ir vajadzīgs apstrādāt. Ja? Lai viņš principā, ja viņš izdomā šķērsot, lai viņš visu jūsu dārzu šķērso un meklē kaut kur citur vietu. Ja? Lūk, tad mēs esam nonākuši pie preparātiem, ko izmanto arī bioloģiskajā lauksaimniecībā, piemēram, sluks.
Šeit ir jāatcerās, ka tas ir 2. klases preparāts, līdz ar to tas attiecās tikai uz tiem, kam ir apliecības, ja? Nu, ko tad satur? Preparāts ir bioloģisks, ja? Dzelzs fosfātu satur, tātad dabā noārdās par dzelzi un fosforu, ja? Absolūti draudzīgs mājdzīvniekiem, ežiem, mārītēm un sliekām un aputeksnētājiem tādiem. Deva ir vien 7 kg uz hektāru. Nu, te mēs varam redzēt, šīs ir pašas noturīgākās granulas, ja? Kā izskatās pirms lietus un kā izskatās, ja lietus ir bijis 25 mm, kas arī ir tāds pieklājīgs lietus. Tas ir tā kā mēs laistam savas siltumnīcas, ja? Nu, tā kārtīgi salaistot, ja? Tad pie tā ir speciāli strādāts, lai granuliņa būtu lietus noturīga, ja? Nu, gliemežiem šīs granulas ir jāpēd, ja? Tātad gliemeži izlien no savām slēptuvēm, apēd šo te granuliņu un iet bojā. Nav nekādas ietekmes līdz ar to uz olām, ja? Granuliņas ir efektīvs ļoti agri un ļoti vēlu, ja? Tā kā jau var, salīdzinoši pret metaldehīdu, ja, kas ir ķīmiskais, par ko mēs pašās beigās runāsim, ja, kas ir mazāk efektīvs šajos te, kad temperatūra ir stipri zemāka. Ja. Preparāts ir bioloģisks, ja, tad var lietot arī bioloģiski certificētās saimniecībās. Fasējums ir tikai 1 10 kilogramīgs, ja. Deva 7 kg uz hektāru, jeb 0,7 grami uz kvadrātmetru. Un tā kā tas ir reģistrēts auga aizsardzības līdzeklis, tad noteikti ir jāņem vērā reģistrācija, ja, tad atļauts lietot dekoratīvās kultūrās un ne vairāk kā 4 reizes sezonā. Nākamais preparāts ir Vitros, kas ir pats pagājušajā gadā visvairāk pieprasītais preparāts, un tam ir arī savi iemesli. Mēģināšu tos arī paskaidrot, kāpēc. Tās arī ir granulas. Šo granulu iegādēja vienalga kāds fasējums. Te labajā apakšējā stūrītī jūs redzat dažādus fasējumus, sākot no 250 gramiem līdz pat tonai. Nevienam no fasējumiem nav vajadzīgas apliecība. Ja? Tātad tas pieder pie 3. klases, var iegādāties bez apliecības. Satur arī, tas ir dzelzs pirefosfāts, tas nozīmē, ka satur gan dzelzi, gan noārdās par dzelzi un fosforu. Dabai draudzīgs, bioloģisks, ja? Var dažādās kultūrās, deva tāda pati kā tikko pieminētajam slaksam. Arī ļoti līdzīgs, arī granuliņas ir jāpēd. Un neizdalot gļotas, kas ir ļoti svarīgi, gliemeži aizlien uz savām slēpšanās vietām un tur arī aiziet bojā. Un arī nav nekādas ietekmes uz olām. Salīdzinoši pret slaks būs vairāk lietus noturīgs, ja ir vajadzīgi, ja tas ir tāda limitējoša lieta, bet to vitrolam iedarbība būs ātrāka. Un tas ir skaidrojams ar to, ka sastāvā ir tāda vitrolam GB, ir tādas vielas, kas pievilina gliemežus. Tas nozīmē, ka uz to brīdi gliemeži sajūt, viņi nāk uz to granulu un viņi ļoti ātri viņu apēd, jūtās slikti un dodās uz savām slēpšanās vietām, un tur mēs arī, un momentā jau nākamajā dienā mēs tos gliemežus vairāk neredzam. Ja? Efektīvs ļoti agrā līdz pat vēlam rudenim. Ja? Un tātad iegādē nav vajadzīga apliecība, arī atļauts lietot bioloģiski certificētās saimniecībās, un kas vēl ir tāds ļoti pievilcīgs, kad šis te ir, ja mēs rēķinām platības apstrādi, tad ar viszemākajām apstrādes izmaksām. Ja. Granuliņa viegli kliedējama, ja, tiem mazākajiem fasējumiem, ko mēs redzam bildītēs, viņiem ir tādas vēl, tas vāciņš ir arī kā kliedēšana ar caurumiņiem, tā kā sālim un pipariem līdzīgi, tā arī šeit speciāls izmērs, lai granuliņas viegli kliedētos, ja, lai jums pat nebūtu vajadzīgi cimdi strādājot ar šīm te granuliņām. Ja. Nu, un atļauts lietot arī dekoratīvajās kultūrās, tas nozīmē, ka mēs varam to arī pilsētas vidē lietot, mēs varam tur, kur ir zāliens, tur, kur ir apstādījumi, ja, un šo preparātu ne vairāk kā 6 reizes sezonā, ja, un ar šo te devu 7 kg, jeb 7 kg uz hektāru, jeb 0,7 grami uz kvadrātmetru, ja. Nu, man bieži prasa, kad tad, ja tu izkājuši, kad tad nākamo reizi, ja? Nākamā reize ir tad, kad jūs granulas
vairs neredziet, bet gliemežus jau sākat redzēt atkal, ja? Nu, tad ir tā nākama apstrāde būtu nepieciešama. Nu, un tāda pēdējais no preparātiem ir šis te ķīmiskais preparāts, metaldehīdu saturošais. Preparāti ir dažādi, ja? Meridiāns, Lima, Oro, Gusto, bet reāli tie visi satur šo te ķīmisko vielu, metaldehīdu, un tā iegādēja nepieciešama 2. klases auga aizsardzības līdzekļu lietotāja apliecība. Preparāts strādā ļoti labi, ļoti ātri. Nu, ja ir nepieciešams apstrādāt, tad mēs to ir atļauts ne vairāk kā 2 reizes gadā, ja? Bet arī un gliemežs šī gadījumā iet bojā gan apēdot granulu, gan, ja viņš nonāk saskarē ar granulu. Bet interesanti ir tas, ka, ja es esmu bijusi, piemēram, Zviedrijā vienā parkā un kāpjot augšā pa skatu torni, es visu cauri redzēju beigtus gliemežus, ja? Un tas ir skaidrs, ka gliemeži ir apstrādāti ar metaldehīdu, ja? Nu, tad, ja jūs redzat beigtas gliemežus, mētājamies, tad visticamākais tur apstrāde bijusi ar metaldehīdu, jo, ja ir izmantots šis te slāgs, mūsu pieminētais vitrozgābē, tad gliemeži vienmēr nolien savās slēptuvēs un beigtus gliemežus jūs savā platībā neredzat, ja? Vēsā laikā mazāk efektīvs, ja, jo arī gliemeži ir mazāk aktīvi, ja. Ļoti ātri, 1-2 dienu laikā iet bojā, preparāts ir ķīmisks, jā, tas ir visbīstamākais mājdzīvniekiem un savvaļas dzīvniekiem, ja, un tie gliemeži iet bojā atūdeņojoties, ja. Un jārēķinās arī, ka tie beigtie gliemeži, kas paliek virspusē, viņi piesaista arī citus gliemežus un viņi piesaista arī citus kukaiņus, ja? Tas ir kā barības avots. Nu, un tādas 2 lietas, ko vajadzētu izvairīties, viens ir lietot vēlīnajās attīstības stadijās ēdāmām augu daļām. Piemēram, tas varētu būt salāts, ja? Salāts, kas ir gatavs jau ēšanai, vai tā ir kāda galviņa vai lapotne, ja, lai tur nav tā, ka tur iekrīt kāda granula, kura paliek arī tad, kad salāts tiek sasmalcināts, ja. Tātad agrējās attīstības stadijās jā, bet vēlīnajās nav ieteicams. Nu, un tad vēl arī jārēķinās, ka granula var pie spēcīga lietus izšķīst, tāpēc, ja ir gaidāms spēcīgs lietus, tad noteikti nelietojiet tās granulas, bet tā pašā laikā, ja ir mitrums, tad granula ir apetelīgāka priekš gliemeža. Tas ir attiecās uz jebkuru granulu, ja? Tātad mitrums ir vēlams, bet spēcīgs lietus nē, ja? Jo tad granuliņa izšķīst un viņa kļūst mazāk efektīva. Nu, tādi ir tie galvenie preparāti. Te arī ir ļoti svarīga reģistrācija, ka ir atļauts, tātad 2 reizes sezonā atļauts šiem te ķīmiskajiem metaldehīdu preparātiem, ja? Nu, un tas, ja mēs apskatām visas šīs te galvenās ierobežošanas metodas, ko mēs tikko pārunājām, tad tādas nematodas varētu būt kā risinājums, piemēram, ja ir kaut kāda mājās kāds ziemas dārzs vai kaut kādi atsevišķi podi vai kaut kas tāds, tad varbūt tas varētu būt kā risinājums, ja? Es neuztapu viennozīmīgi tas, tur, kur vajag ātru risinājumu un negribās strādāt ar granulām vai nevar strādāt, jo ir vertikālas virsmas, tūlītējs rezultāts, jā, gan pilsētvidē, gan piemājas dārzā. Kalimaka, tātad šis te augu ekstrakts, jā, kas ir, ko mēs uzsmidzinām uz augiem un augi kļūst negaršīgi. Ja, tātad tas varētu būt lielisks risinājums, īpaši tur, kur mums ir kādas krāšņumdobes vai kaut kas tāds, kur mums ir jāpasargā, ja. Lauksaimniecībā tas arī varētu būt, lai to rapsi neapēties gliemezes, ja. Sluks vairāk tas varētu būt kaut kādām noteiktām, tur ir vajadzīga tomēr apliecība, ja, tad piemājas dārzā tas nebūs kā variants, ja. Savukārt vitrogābē šīs te granuliņas, kas satur dzeles pirofosfātu visās gan lauksaimniecībā, gan pilsētās, gan piemājas dārzos mēs varam izmantot, un tas arī ir kļuvis ļoti, ļoti populārs. Nu, ķīmisko, ja jūs redzat, ka ķīmiskais ir kā labākais risinājums, tad tiem, kam ir apliecība, tad Meridiāns vai Lima Oro vai kāds no citiem metaldehīdu saturošiem preparātiem. Ja? Es ceru, ka mazruciņ tāda skaidrība kļuva par to, kuru preparātu izvēlēties, kādas ir to priekšrocības, varēs saņemt arī šo te prezentāciju.
varēs arī ierakstu saņemt, ja gribās noklausīties vēl vienreiz. Var arī veikalos, visos lielākajos dārzkopības veikalos var nopirkt šos preparātus. Ja? Ir arī citi brenda nosaukumi, bet tad ļoti skatāmies sastāvam. Ja? Es pieminēju šodien tos populārākos, ar tādus, kas tiešām arī būtiski atšķirās, un kuriem būtu arī augstāk šīs darbīgās vielas daudzums un kas būtu efektīvāki. Un tagad es piedāvāju iziet cauri tiem jautājumiem, ko jūs esat sūtījuši, lai mums būtu tā kā skaidrība un mēs būtu atbildējuši, bet šoreiz mēs sāksim no pēdējā, lai es varētu noņemt nost šo prezentāciju no ekrāna un varu ar jums aprunāties. Tad pēdējais jautājums bija par zemesvēžiem. Vai tagad var redzēt? Nē, melns ekrāns ir. Melns ekrāns. Nu, tagad ir. Jā, nu lūk, tātad sāksim no otra gala, lai es varu atslēgt šo prezentāciju. Ja? Tātad bija jautājums arī cilvēkiem, ko darīt ne tikai ar gliemežiem, bet arī ar zemesvēžiem. Tad joprojām tāds efektīvākais no ar tiešām brīnišķīgām atsauksmēm, un šeit arī ir Facebooka viena saitīte, kur ir viena atsauksme, mazā video rullītī, tad, ja mums augi ir iesējami vai iestādāmi, tad mēs iemaisam iekšā Granhumigs Gold, 1-2 grāmi uz kvadrātmetru granuliņas, ja, lieliski strādā, ir pārbaudīts, bet jārēķinās, ka ar vienu reizi to apstrādi, jūs redzēsiet, ka jauni bojājumi neveidojās kaut kādu mēnesi pusotru, bet pēc tam šī sastāvā esošā sēne ar laiku paliek arvien mazāk efektīvi, un tāpēc ir jāatjauno salaistot ar goldmetu preparātu, ja? Un pēc tam ieskalojot ar ūdeni, lai nonāk šajā sakņu zonā, lai tā darbība varētu turpināties. Nu, tāds ir tāds, un tad, ja mēs pieņemsim pie sējas, tas būtu viens kaut kāds aprīlis mājas, tad mums ik pēc pusotram mēnesim būtu vajadzīgs vēl kāds 2 apstrādes ar goldmetu, lai mēs pilnībā varētu pasargāt augus no šī nejaukā zemesvēža, kas mums pabojā. Nu ko, aiztaisu prezentāciju ciet un atgriežos pie jautājumiem, kas attiecās par gliemežiem, un tad varam mēs sākt. Jā, tad pirmais jautājums, kā tikt galā ar gliemežiem, ja teritorija ir liela un blakus ir upe? Tā, tātad, ja tas ir reģistrētie augu aizsardzības līdzekļi, tad viņiem vienmēr uz etiķetes ir norādīts, ka 10 metru aizsargu josla līdz ūdens tilpnēm un ūdens tecēm. Tas nozīmē, ka mums būtu gar upi jānopļauj, ja? Tur mums ir jālasa ar rokām vai jāizmanto kaut kādi citi tie risinājumi, un tur mēs šīs granuliņas kaisīt nevaram. Ja? Nu tā. Ja. Nākamais Spānijas kaigliemeža mazdārziņā, kuru apmeklēja tikai 1 līdz 2 reizes nedēļā. Tātad arī, principā, var izmantot jebkuru no metodēm, un es neredzu kaut kādu problēmu dēļ tā, ka 1-2 reizes nedēļā. Vienīgais, ja tā metode ieteikt izmantot kombinētas metodas, dažādas metodas, tās strādā vislabāk. Un, piemēram, ja jūs izmantot tikai to, ka jūs nolasat mehāniski ar rokām, ja, tad, protams, 1-2 reizes nedēļā, nu, jā, mazāk viņu būs, bet tikpat labi var gadīties, ka tā diena jums ir saulaina un skaista, ja, un pēc tam, ka jūs aizbraucat prom, tad ir mitrs, un tad tie gliemeži viss lien ārā un viss noposta, ja. Tāpēc, jā, tad izmantot vienkārši kombinētas metodas, nolasam ar rokām, nokaisam vai nosmidzinam, jā, tā kā izmantojam kombinētas. Tas arī šī reizē būs tāds vislabākais risinājums. Nākamais jautājums, kā ierobežot gliemežus pļavā Eiropas nozīmes biotopā? Tātad šeit ir tā, ka nav nekāds tāds viennozīmīgs risinājums, jo te ir tāds maziņš mājasdarbs jāizdara. Vispirms ir jāpārbauda konkrētās teritorijas apsaimniekošanas un aizsardzības nosacījumi, ko ir atļauts un ko nav atļauts, ja? Un tad piemeklēt atbilstošo metodi. Ja, ja būtu tā vairāk izvērsts, ir jāpapēta, kāds ir tas status, jo Eiropas nozīmes biotops tur vēl var būt paskaidrots, ko drīkst un ko nedrīkst darīt. Tur ir jāizpēta šis te, un tad piemeklēt metodi.
Tad kā cīnīties piemājas pļavā, saglabājot bioloģiski daudzveidīgu pļavu? Nu, tātad preparāti, par ko mēs šodien runājām, tie ietilpst vai nu kategorijā biocīdi, šeit nebija gan neviens biocīds, limacīdi, vai tie arī kādi augu ekstrakti, tātad mums bija nematodes, dažādas tās metodas. Katrā ziņā neviena no šiem te metodēm, ko mēs šodien pieminējām, daudzveidību pļavā, ja par augu bioloģisko daudzveidību, viņi neierobežo augus. Viņi strādā tikai uz gliemežiem, Tātad daudzveidība pļavā paliek, mēs vienīgi runājam par to, ka samazināt daudzveidību šiem te gliemežiem. Bet, ja gribas saglabāt daudzveidību gliemežiem, tad vienkārši priecājamies par viņiem un neko nedaram. Būs tad arī daudzveidība gliemežiem, jo būs daudzveidīgāka vide, gan mitrs, gan sauzes, gan upīte, gan mežiņš, tad būs arī daudzveidīgāku tā gliemežu tā populācija. Tā kā, bet uz augiem, ja tā tas bija domāts, tad uz augiem nav ietekmes šiem preparātiem. Blakus laukiem ir dīķis, purvaina grava un mežs. Kā norobežot un cīnīties teritorijās, kur nav iespējams nopļaut zāli? Tātad mēs jau runājām, te bija jautājums par upi, tātad par dīķi tieši tas pats attiecās, tā arī ir ūdens tilpne. Tātad ir kaut kāda daļa, kur mēs nevaram veikt kaut kādu apstrādi, tātad mēs to lasam ar rokām, tad, ja mēs nevaram nopļaut, tad mēs radam kādus, tur viennozīmīgi būs gana daudz, tad, kad ir mitrs laiks, tad ir visvieglāk viņus lasīt, tad mēs varam radīt, tur, kur jau var, mēs varam kaut kādus šīs te slēpņus radīt mākslīgi, kur viņi tā kā vēlētos savairoties, Tā tas varētu būt, un, protams, šī te granula apstrāde, tā netraucē, vai tas ir nopļauts vai nenopļauts. Protams, efektīvāk būs tur, kur nopļauts, bet ja nav nopļauts, arī mēs varam arī ar granulām apstrādāt un cīnīties. Piemēram, ar kalimaku nebūs, jo tur neaugs tādi augi, tādi savvaļas augi nav tādi, kas būtu ļoti apedalīgi augiem. Tas varbūt vairāk dekoratīvajos stādījumos, Kombinētas metodas, tā vai tā. Bet granulas strādās, bet viennozīmīgi daudz efektīvāk, ja būtu iespējams nopļaut. Gliemežu ierobežošana parkos, rotaļu laukumos, ceļmalās, daudzdzīvokļu māju pagalmos un lielās kompostēšanas vietās. Parkos arī tas pats. Tur var, ja tieši stādījumi, es domāju, kalimaks ir labs risinājums. Tur, kur piemēram, ir nopļauta kāda zāliens, tur, manuprāt, šīs te granulas ir brīnišķīgs risinājums. Tur, kur ir pats rotaļu laukums, teritorija, es teiktu, ja ir iespējams, nolasam tos ar rokām, un to perimetru nokaisam, tās granuliņas ir, tā, lai, ja tur pulcējās bērni, lai viņi neredz tās granulas, kaut kā viņas, nav neapetelīgas, nekā ne viņas arī tik viegli ir paņemamas, bet mēs vienkārši dažāds atkarībā no tās vietas, kur mēs atrodamies, piemeklējam to labāko metodi, Un kompostēšanas vietās viennozīmīgi, tas arī ir granulas. Mēs nokaisām granulas, un tas ir tāds, jo viņi tiešām tur gliemeži ļoti pulcējās, Ja grib zināt, vai tev ir gliemezes, tad aizej apsies uz kompostu kaudzi, Tie tur būs, Tad nākamais jautājums. Esmu ievazājusi gliemežus savā pagalmā 1 hektāra teritorijā. Vai vēl ir cerība tos ierobežot? Ir tā, ka gliemežu pilnībā iznīcināt, es teiktu, pilnībā tie nav nekādi lāči, kurus var aizdzīt kaut kur projām, Es teiktu, ka mums ar viņiem būs jāsadzīvo, tad vienīgais tās teritorijas, kur mēs dzīvojam, un kur mēs uzturamies, kas mums apdraud mūsu ražu, mēs rūpējamies un sargājam tās, sargājam to teritoriju, kur mēs esam. Tad ļoti iespējams, ka, protams, ir tehniski iespējams, bet jautājums, vai tas ir tā, ja to var nopļaut, ja to var visu regulāri nokaisīt un sargāt perimetru, tad arī to hektāru var atbrīvot, jo savādāk jau zemnieki vispār nevarētu savu ražu izaudzēt, Tur ātri vien gliemeži, tagad ne tikai 1 hektārā, bet arī 100 hektāru tiek kontrolēti gliemeži,
Bet pilnībā jārēķinās, ka tā vai tā paliks. Meži paliek, dažādi supju malas, paliek krūmi, un tur tie gliemeži būs. Un tad tas mūsu mērķis ir vienkārši tajā teritorijā, kas mums ir būtiski, sargāt, tad sargājam to teritoriju. Un nelolojam ilūzijas, ka mēs gliemežus iznīcināsim pilnībā uz šīs planētas, jā. Kā panākt, lai kaimiņi iesaistās gliemežu apkarošanā? Jā, nu vienīgais tāds ilgtermiņa risinājums ir sadarbībā. Skaidrot kaimiņiem, kā tos gliemežus apkarot. Nu, viens tur nebūs cīnītājs, tas būs tāds īslaicīgs efekts. Tie gliemeži gan ātri pārvietojās no nekoptajām teritorijām. Vislabāk būtu vienoties. Es zinu tādas apvienības, kas tā kā vienojās par to, ka viņi cīnīsies par tiem atbrīvos to teritoriju, un tas strādā vislabāk. Es zinu, ka citi pat dāvina kaimiņiem šos te iepakojumus lūgumā, vai ir pat tādi, kas vienojās un lūdz atļauju, vai var to apstrādāt viņa teritorijas, arī tādus ir. Ja, nu, ja blakus ir, piemēram, pamests īpašums, ja, un rada būtisku šo te kaitējumu no tiem Spānijas kailgliemežiem, tad var informēt, protams, arī pašvaldību, ja, taču piespiest kaimiņu veikt apkarošanu nav nekāda tiesiskā pamata. Ja? Tikai tīri vienīga vienošanās. Ja. Vai pašvaldības atbalsts Spānijas kailgliemežu apkarošanā ir pieejams? Tas ir jāprasa katrai konkrētajai pašvaldībai. Es esmu dzirdējusi par pašvaldībām, kuras atbalsta iedzīvotājus ar preparātu iegādi, ja, bet tas ir konkrētajai jāprasa. Viņi arī uz to varēs atbildēt, bet es esmu redzējusi, ka, piemēram, šogad mums ir vairākas pašvaldības tāds, kas pagājušā gadā tā kā neizrādīja interesi. Šogad situācija, ja jūs zināt, ka pagājušajā gadā nebija, nepaļaujieties uz to, pavaicājiet atkal, kāda viņiem ir plāni, ko viņi plāno darīt, ja? Kā viņi plāno pašvaldību teritorijas aizsargāt, un vai ir plānots kāds atbalsts iedzīvotājiem. Tad gliemežu ierobežošana bez preparātiem. Nu, mēs jau pieminējām, piemēram, tā pati nolasīšana. Ja? Arī ir variants, ko var darīt, kaut kādas mehāniskās barjeras. Ja? Tā kā tādas iespējas arī ir. Jā. Ar kādiem dabiskiem līdzekļiem ierobežot gliemežus? Principā, ko mēs uzskatām par dabisku līdzekli? Es teiktu, ka vienīgais manā izpratnē ķīmiskais līdzeklis ir šis te metaldehīds. Pārējie visi, kas sadalās dabā draudzīgos reizinātājos, ja, piemēram, tur dzelzi un fosforu, vai tas ir auga ekstrakts, vai tas ir kāds šīs te augu ziepes, ja, vai nematodes, ja, es viņus uzskatu par bioloģiskām metodēm, ja. Tad dabiski līdzekļi, arī dažādi varbūt šī pat nolasīšana, vai tās pašas pīles, būtu kaut kādas aizsargu barjeras, ja, tad dažādi risinājumi. Kādi profilaktiskie darbi jāveic rudenī, lai nākamgad gliemeži būtu mazāk? Tātad, ko mēs varam darīt? Mēs varam savākt augu atliekas, ja? Tātad visas, lai nebūtu tādi mitri slēpņi, kurā vietā gliemežiem pārziemot. Mēs varam nopļaut zāli un to visu zāli noteikti savākt, ja? Lai arī nav šīs te mitrās aizaugušās vietas neatstāt neko uz rudeni. Ja? Noteikti kompostu kaudze, mēs viņu varam pārakt, jau tad, kad arī mitrums, ka viņi jau ir tā kā ieziemojušās vietās. Mēs varam to kompostu kaudzi pārakt, un viņiem tas nepatiks, ja. Tas pats attiecās arī uz augsnes uzdzirdināšanu, ja. Ko mēs vēl varam darīt? Galvenais principā ir tās ziemošanas vietas izjaukt, ja? Jo tad būs, lai būtu nākamā gadā mazāka populācija. Tad gliemežu iznīcināšana bioloģiskajās saimniecībās? Vitrolgābē, slaks, kalimaks, to var izmantot. Cik bieži piemājas dārzā drīkst lietot gliemežu granulas, un vai vitrolu granulas lietu neizšķīst? Lietot, es mēģināju pieminēt, tātad vitrols konkrēti ir 6 reizes granulas, 6 reizes sezonā drīkst lietot, pie noteikta ūdens daudzuma granulas izšķīst, viņas ir domātas, jā, bet,
papildināt viņas ir vajadzīgs tad, kad jūs redzat, kad nav granulas, bet ir gliemeži parādās, ja? Ja būs spēcīgas lietas, izšķīdīs, bet mitrums ir vajadzīgs, jo mitrums piesaista gliemežus un tās granulas kļūst apetelīgas. Kā pasargāt zemenes un gurķus no gliemežiem? Arī tas pats, tieši tas pats, vai izvēlamies granulas, vai nu mēs izvēlamies, piemēram, kalimaku apstrādāt augus, lai viņi neēstu. Kā ierobežot Spānijas kailgliemežus komposta kaudzē un permanentūras dobēs? Nu, regulāri pārokot, nolasot kompostēšanas procesā, jo gliemežiem patīk, radīt apstākļus, lai viņiem ir grūti tur izdzīvot, ja? Radīt kaut kādas mulčas, nepārvaramas joslas, ja? Regulāri vakarā no rīta savākt tos gliemežus, ja? Ja ir stipra invāzija, tad var lietot kādas no granulām, piemēram, tās pats vitrogābē, ja? Lai pasargātu kultūraugus. Svarīgi ir, lai nebūtu tā vieta viņiem tīkama. Arī par augu izvēli var padomāt. Kā Spānijas kailgliemežus dabūt ārā no siltumnīcas? Nu, principā tas pats. Mēs varam kaut ko nolasīt, varam nokaisīt granulas, varam apstrādāt augus, lai tad tur tie gliemeži nebūs. Vai mazie gliemeži ar mājiņām arī jāapkaro? Jā, ja tie dara kaitējumu. Ja nē, tad nē. Vai lielie leoparda gliemeži tiešām ir labie, jo ēd Spānijas kailgliemežus? Leoparda, jeb tīģeru gliemeži īstenībā, es esmu ar Artūru Spēlošu, kas ir šis gliemežu pētnieks runājis, tad īstenībā ir milzu kailgliemeži, jeb tumšie kailgliemeži, viņi saucās pareizi. Un šis milzu kailgliemezis pārstrādā, tas nav Latvijas suga, potenciāli tas ir invazīvs, bet viņam garšo vairāk pūstošas lietas, ja? Un vairāk mēs viņu redzam, piemēram, kaut kādos pagrabos, un kā kaitnieks mēs varētu domāt, mēs redzam, ka viņi iegrauzušies tur burkānos vai kartupeļos, bet īstenībā viņi iegraužās tur, kur ir kaut kādi bojājumi, ja? Un, uzskatāmi tomēr par tādiem bīstamiem viņi nav. Un tas, kad viņi barojās no Spānijas kailgliemežiem, ir tādas runas, bet tāda apstiprinājuma tam nav. Parastie gliemeži arī nopļautajā zālājā, vai arī tie ir jāierobežo? Tāds, kas ir parastais kailgliemezis? Principā, ja jums tas gliemezis rada kaitējumu, tad par to ierobežošanu ir jādomā. Bet ja vienkārši tas gliemežis tur ir, tas nenozīmē, ja viņš jums netraucē, tad lai viņš tur ir, ja? Bet ja jums viņš traucē, tad ir jādomā, vai jums ir jānolasa, vai jālieto kādi no tiem aizsardzības pasākumiem. Kā pareizi likvidēt savāktos vai nogalinātos gliemežus, piemēram, noslīcinātus alū? Jā, tāds jautājums līdzīgs bija par to, ka bija kaut kāda akcija taisīta, kurš tur savāks vairāk tos gliemežus uz svaru un ar balviņām, ja? Un pēc tam domāju, ko ar tiem visiem darīt. Tad atcerieties, ka gliemeži pirmkārt, ko vispār darīt pēc savākšanas, ja? Pat ja būs nospiests viens gliemezis, viņam ir salīdzinoši daudz ūdens. Ja jūs ielieksiet viņu slēgtā kaut kādā maisiņā, kur ir viens bojāts gliemezis, tad dažu stundu laikā jau tie gliemeži citi arī ies bojā. Tas ir tā kā sapuvuši āboli ielikt ābolu maisiņā, ja? Ļoti ātri gliemežiem ir ļoti daudz ūdens, un tāpēc viņi ļoti ātri bojājās. Īpaši bezgaisa vidē, maisiņš ir aiztaisīts ciet, ja? Un gliemeži atrodās siltumā, ja? Ļoti ātri bojās. Bet ko tad darīt ar visu to nepatīkamo masu? Es teiktu, ka vislabāk, tad, kad gliemeži ir beigti, ja? Tad izrociet vienā lāpstas dziļumā bedri, un visus tos gliemežus tur iekšā un zemi pa virsu, ja tā ir organiskā viela. Tad vēl kas man pašai ļoti par to kādā veidā, teiksim, kā tad ir viens veids, ko es saku, aiztaisīt vienkārši maisiņu ciet, pat ja tie gliemeži sausīti. Ir citi, kas grib kaut kādu sāli bērt virsū vai kā, bet atcerieties, ka tas ir nātrija chlorīds. Ne nātrijs, ne klors nav augsnē vajadzīgs. Ja? Jūs pēc tam to augsni izmantosiet, lai stādītu augstu un brīnīsties, kāpēc tas augstai vietā īsti nejūtas labi. Tie sāļi nav vajadzīgi augiem tādā mērā, kā jūs tur
plānojat iedot, lai nobeigtu gliemežu, tad drīzāk tas ir jebkurš vieglā koncentrācijā mēslojums, vai tas ir karsts ūdens, jebkārs, es saku, vai kaut vai viens nospiests gliemezis, ja, es saku, tas ļoti ātri panāksiet vajadzīgo rezultātu, ja, un vienkārši aprokam. Bija man vēl viens tāds jautājums, kuru es gribēju izstāstīt par pīlēm. Jā, zosīm, man liekas, arī. Par pīlēm, jā, un es par tām pīlēm arī vēl tā, vispār par viņām, par tām skrējēju pīlēm, cik tas ir efektīvs risinājums, tad plusi principā ir tā, ka viņi tiešām mētās painīs kailgliemežus un arī tos jaunos īpatņus, jo īpaši, jā, un tā ir tāda forša videi draudzīga metode, bet ne katram varbūt, piemēram, ne katrs ir gatavs tagad savā mājā turēt pīles, jā, jārēķinās, kad, tāds foršā lieta jau ir, piemēram, ar pīlēm ir arī olas, ja, ko var izmantot, ja, bet pirmkārtām tas neiznīcinās visus gliemežus, ja, par tām pīlēm būs jārūpējās, tās pīles jums arī varētu pabojāt augus, ja, katrā ziņā tas ir tāds, jā, ierobežo gliemežus, gana būtiski, bet jāatcerās, ka pīlēm arī vajag pietiekami daudz vietiņas, lai viņas var dzīvot, un varbūt ne katrā mājā tas varētu būt labs risinājums, ja. Tā, es ceru, ka mēs tādā pārskatījām lielāko daļu tās metodas, lai jums izdevsies šī diena un atrodat savu metodi, kas tieši jūsu saimniecībai, jūsu uzņēmumu